Sveicināti! Tur bija kāds Latvijas futbola teiks un pasaks. Šodienas tēma – komandu pievienošanās turnīriem sezonas gaitā. Pēc starptautiskā sporta arbitrāža tiesa pieņēma lēmumu, ka uz lietas izskatīšanas laiku Latvijas virslīgā jāatcel no dalību komandai, kur iepriekš sauc par Lokomotīvu un NO, izskanēja jautājums, vai kas tāds iepriekš ir gadījies Eiropas futbolā, jo sezonas gaitā futbola līgā parādās jauna komanda. Par citām Eiropas valstīm jāatzīst, ka es neesmu pētījis, tomēr latviešais precedents ir bijis tiesa sen un daudz zemākā līmenī nekā virslīga. Toties šādā situācijā iesaistījās uzreiz divas komandas. Kad 1939. Gada rudenī pāris dienas pirms sezonas sākuma izziņoja Rīgas otrās līgas komandas dalībnieces, to vidū bija ieteikti divi debitanti – Lass, Ķeguma nodaļa un Viesturs. Kamēr par Ķeguma Lass vienīgais pieminēšanas vērtais fakts ir, ka šī Rīgas apgabala futbola komanda tiešām bāzējās 50 km attālajā Ķegumā, interesantais varonis šajā stāstā pilnīgi noteikti bija Viesturs. Stāsts par Viesturu sākās 39. Gada janvārī ar Kārļa Ulmaņa ierosinājumu Sarkandaugavā izveidot jaunu sporta biedrību, kur apvienot visus labākos šīs apkārtnes sportistus, lai viņiem nebūtu jātērē laiks un naudu, apmeklējot treniņus citās Rīgas daļās. Kā jau tas pieklājas padoņu ierosinājumiem, atsaucības to bija momentāni. Nevelti jaunajā sporta biedrībā iesaistījās gan brīvās laika izcilākais sprinters Jānis Ķīvīts, gan izcilais vieglatlētikas un basketbola treneris Rikards Dekšinieks, kuram bija bijusi liela loma arī 35. Gada Eiropas čempionu vienības sagatavošanā. Biedrība aktīva darbība un dalībnieku uzņemšana sāk 39. Gada vasarā, kad tie visi Rīgas laikraksts sajūsmu ziņoja par grandioziem sporta laukuma izbūves plāniem Viesturu vajadzībām. Kā Patusēni rakstīja, sporta pasauli. Šī gada sākumā uz prezidenta ierosinājumu dibinājās arī jaunā sporta biedrība Viesturs. Mūsu tautas vadonis jau Latvijas sportam devis daudz liela un skaista. Cēlas vainagojums valsts prezidenta sporta gādībai un mīlestībai, nu ir topošais Sarkandaugavas sporta laukums. Vadoņa sirds ir arvien izpratusi jaunatni, un viņš tā ir devis labāko no labākā. Valsts prezidents mūsu sportistu cīņām sekojas ar dzīvu interesi, priecādamies par uzvarām un skumdams par zaudējumiem. Par visu to sporta jaunatni ir pateicīga un lepna. Sarkandaugavas laukuma izbūve vadoņas ir nevien ierosinājis, bet personīgi tā labie rīcībām ziedojis. Un jā, tiešām oficiāli Kārlis Ulmanis bija atvēlējis 1000 latus Viesturu sporta laukumu un loģiski ne no personīgās kabatas, kā jau to varētu saprast. Bet plāni bija vērienīgi. Pilsēta Viesturam atvēlēja 3,5 hektārus plašu laukumu. Tajā bija paredzēts izbūvēt divus normalizmētu futbola laukumus, vienu spēlēmiem treniņiem, 80 metrus garu tribīnu ar 3000 skatītāju vietām, vieglatlētikas skrējceļus, 4 volejbola laukumus, 3 basketbola laukumus un 2 tenisa korts. Turklāt zem lielās tribīnas bija plānos iekārtot ķērtus ar summu pirkt. Plānos bija paredzēts, ka viss darbs tiks pabeigts līdz 40. Gada beigām, bet futbola laukums jau būs gatavs lietošanai 39. Gada rudenī. Sporta kompleksa teritorija bija paredzēta posmā starp Zāģeru un Limbažu ielām, ietverot zonu, kur šobrīd atrodas tramvaja galvpunkts un vairāk daudz dzīvokļu mājas. Kas tieši nogāja greizi, nav skaidrs, taču šķiet, ka diez ko daudz no iecerētā reāli izdarīts netika. Skaļajiem paziņojumiem par uzsāktajiem darbiem nekāda tālāka informācija nesekoja. Un pēc 39. Gada jūlija laikrakstos vairs nekāda netiek pieminēts grandiozais Viesturu sporta komplekss. Šķiet, ka arī komandas pieteikums otrajā līgā varētu būt sanācis drīzāk nejauši, un jau pāris dienas pēc sezonas sākuma atklājas, ka nekāds Viesturu komandas nav un tā nekur nespēlēs. Taču 39.40. Gada sezona bija haotiska arī neatkarīgi no Viesturu līdzdalības, turklāt visās Latvijas līgās. Un līdz gada beigām, kad vajadzēja būt izspēlētam visam turnīru pirmajam riņķim, reāli bija izspēlēta aptuveni pusi no tā. Dažām komandām vispār 5 kārtas, citām tikai 3. Līdz ar to, šajos apstākļos 40. Gada pavasarī, kad bija paredzēta sezona atslēgt, pēkšņi klājas, ka tajā piedalīsies divas jaunas komandas, jau pieminētais Viesturs un Bolderais izglītības un sporta biedrība, kur arī iepriekš bija spēlējis otrajā līgā, bet 38. Gada rudenī jau bija izlūkus. Līdz ar to diezgan pamatīgi paplašinājās pilsētas geogrāfija, iesaistot divas apkārtnes, kurās līdz šim līgas futbols nenotika. Steidzīgi tika pārveidots otrās līgas kalendārs, lai visas komandas aizvadītu spēles arī ar jaunajām turnīru dalībniecēm. Divu rīņu turnīru šajās sarežģītajās apstākļos izspēlēt neizdevās, tomēr vismaz vienu pilnu rīņu visas komandas aizvadīja. Tomēr būtu pārspīlējums teikt, ka jaunās komandas tajā guva vērā jaunas panākumus. 10 komandu konkurencē Bolderā bija 8, bet Viesturs dalīja 9. 10. Vietā. Kas gan arī nebija kas sevišķi pārsteidzoši, lai arī komanda bija pieteikta skaļa un bija solīts, ka Sarkandaugavā dzīvo daudz ievērojumu sportistu,
Reāli vislabāk zināmais futbolists Viestura vienībā bija tā futbola sekcijas vadītājs Arnolds Rubens, kurš tolaik jau bija primāri zināms kā tiesnesis un aktīvās futbolista gaitas bija jau beidz 33. Gadā. Protams, ka stāstam par Viesturu var atrast zināmas līdzības ar notikumiem 2021. Gada Vieslīgas sezonā. Tomēr no manas puses galvenais novēlējums šajā situācijā diezgan skaidrs. Kā lai veiktos sezonu, karu un okupāciju tās beigās nevajag. Taču pret to, ka Sarkandaugavā varētu parādīties politikas stadions, man gan iebildumi nebūtu. Paldies un tikšanās nākamreiz!